Labrīt, godātie kolēģi, žurnālisti. Pabeidzās regulārā tikšanās ar ministru prezidenti. Mēs diezgan daudz jautājumus pārrunājām. Faktiski gribētu sākt ar vienu no tādiem būtiskiem. Premjeri pavisam drīz dodās uz Briseli, uz Eiropadomi, lai piedalītos, manuprāt, ļoti svarīgā diskusijā. Tā skar gan mūsu ukraiņu draugus par sarunu sākšanu ar Ukrainu un Moldovu par pievienošanos Eiropas Savienībai, par finanšu paketi, par tālāku finanšu palīdzību Ukrainai. Un es domāju, ka šeit ir pilnīgi skaidrs, ka mūsu valsts Latvija vienmēr ir atbalstījusi Ukrainu, arī Moldovu, un arī turpinās ļoti aktīvi un stingri iestāties. Premjeri to apliecināja arī Eiropadomes diskusijās. Vēl šo pēcpusdienu mums ir tā saucamā lielā ārpolitikas piecinieka tikšanās ar Saimes priekšsēdētāji, ir ārlietu ministru, ministru prezidentu un Saimes ārlietu komisijas vadītāji, kur mēs, protams, runāsim gan par šo jautājumu, gan arī par nākamo gadu ārpolitikā. Otra lieta, ko mēs arī pārunājam ar ministru prezidentu, es viņu informēju par to, ka vakar šeit prezidenta kancelējā notika tā saucamā caurlūkošanas sapulces par grozījumu izsludināšanu vai neizsludināšanu patērētāju tiesību aizsardzības likumā, tas slavenais banku jautājums. Es uzklausīju savus padomnieces gan likumdošanas, gan ekonomikas jomā, un es esmu nolēmis šo likumu izsludināt. Izsludināt tāpēc, ka mēs neredzam būtiskas problēmas tajos jautājumos, ko cēla attiecīgi LDDK un LTRK. Tā ir Saeimas politiska izšķiršanās, cik plašu atbalstu sniegt kredītņēmējiem. Principā tas ir mērķēts, bet varbūt netika šādi mērķēts, kā viens otrs to gribēja. Un arī, teiksim, tīri likumdošanas prakses jomā mēs neredzam nekādus būtiskus šķēršļus, lai šo likumu neizsludinātu, lai viņu, teiksim, nodot otreizēju caurlūkošanai. Tā kā tai brīdī, kad iztecēs noteiktais satversmē paredzētais termiņš, šis likums tiks izsludināts. Par citiem jautājumiem vairāk varbūt runās ministru prezidentu, ko mēs pārunājām, arī par tām aktualitātēm, kas ir. Mēs vienkārši arī atzīmējam vienu faktu, ka šodien, kā jūs zināt, es esmu izsludinājis arī konvenciju par sieviešu tiesībām par vardarbības novēršanu pret sievietēm, ja tā saucamā Stambulas konvencija Rīgas pilī netika saņemt nekādu iebildumu pretenzijas, un es domāju, ka gan ar šo deklarāciju, kas ir pievienota šai konvencijai, tiek pilnībā ievērota satversmi. Latvija pievienojās to valstu pulkam, kas tātad pilnībā ir ratificējusi konvenciju, ir noteikti atruna. Nu, un tālāk jau, protams, jautājums ir par to, lai praktiski šo konvenciju pildītu, lai būtu arī visi tie mehānismi spēkā, lai būtu arī attiecīgi mūsu valsts iestāžu, pašvaldību iestāžu rīcība. Bet arī par to sīkāk tas lietu varbūt jau esies runās. Sviņas kundz, paldies! Labdien, godātie mediju pārstāvi! Papildus tam, ko teica jau valsts prezidents par tiem jautājumiem, ko mēs runājam, pārunājam arī to, ka ir pieņemts valsts budžets. Esam trīs dienās tātad izskatījuši valsts budžetu, esam turējuši solījumu pa dienu, nebija naktas izskatīšana, visi varēja sekot līdzi un budžets ir pieņemts. Tāpēc arī jau vakar apstiprinājām arī veselības ministrijai 167 miljonu apropriācijas pārdali, lai jau no nākamā gada varētu stāties spēkā visi tie nepieciešamie grozījumi, lai būtu mediķu algu palielinājums, laboratoriskiem izmeklējumiem, mātes un bērnu veselībai un kompensējumām zālēm papildus finansējums. Bet šodien arī tiešām tāda vēsturiska diena vienai no valdības neatliekamajiem darbiem, ko mēs bijām solījuši, Stambulas konvencija. Tā stājas spēkā šodien. Es vēlos pateikt arī lielu paldies tiem cilvēkiem, kuri rakstīja gan man personīgi, gan daudziem citiem deputātiem, kuri stāstīja savus stāstus, stāstīja publiski savus stāstus, ko nozīmē vardarbība ģimenē, cik grūti ir tikt no vardarbības ģimenē ārā pēc tam no šī psiholoģiskā ļoti degradējošā stāvokļa, reizēm arī fiziski degradējošā, un bez jums mēs to nebūtu varējuši izdarīt. Tā kā
pateicoties jums un iestājoties par tiem cilvēkiem, kas ir cietuši no vardarbības, mums ir šodien spēkā Stambulas konvencija. Bet darbs ar to nebeidzas, tas tikai turpinās, un šis ir tāds process, kurā mums ir jau jāveic nākamie soļi, lai mēs vēl varētu tātad stiprināt aizsardzību tiem cilvēkiem, kur cieši no vardarbības. Mēs arī pārunājām jautājumus par to, kas vēl ir aktuāls ārpolitikā. Protams, es dodos šovakar jau uz Eiropadomu. Mums sākās tikšanās ar Balkānu samitu, kurā mēs runāsim ar Balkānu valstīm, bet lielā tēma, protams, ir saruna uzsākšana Eiropas Savienībā par Ukrainas un Moldovas pievienošanos Eiropas Savienībai. Jautājumi šobrīd ir gan skaidri, arī atbalsts Ukrainai, militārais atbalsts un Eiropas daudzgada budžeta pārskatīšana, kurā ir arī vēl citas lietas iekšā, tā kā migrācijas atbalsts, ko īpaši uzsver Grieķija, Itālija, daudzas valsts, kuras šobrīd cīnās arī ar tādu nelegālo migrāciju līdzīgi, kā mēs šobrīd saskaramies uz Baltkrievijas robežas, bet es domāju, debats būs garas. 26 valsts ir izteikušas vienošanos, ka atbalsta sniegšanu Ukrainai un arī tādu sarunu atvēršanu par Ukrainas un Moldovas pievienošanos Eiropas Savienībai. Nesaukšu vārdā, paši zināt, ir viena valsts, kas ir izteikusi savādāk viedokli. Nezinu, kad atgriezīšos no Eiropas padomas, diskusijas būs ilgas, bet, protams, ja neredzēsim, ka tam ir nu, tāds skaidrs scenārijs, kā mēs varam vienoties par šo vienoto pozīciju, tad meklēsim noteikti arī tur risinājumus. Esmu gatava atbildēt uz jautājumiem. TV3 ziņas, Gatis Sukovetskis jautājums valsts prezidentam par Krievijas un Baltkrievijas sportistu dalību olimpiskajās spēlēs. Pirmkārt, kā jūs to vērtējat? Un jūsu skatījumā, kādas ir Latvijas un līdzīgi domājošo valstu izredzes panākt, ka šis lēmums tomēr tiek mainīts? Un ja nē, vai tādā gadījumā mūsu sportistiem būtu jāpiedalās olimpiskajās spēlēs? Un varbūt varētu arī premjeras komentāru palūkt. Paldies. Es teiktu, ka mēs jau šo jautājumu diezgan detalizēti apspriedām Tallinā pirmdien, tiekoties Lietuvas, Latvijas un Igaunijas prezidentiem. Tātad es tur biju klāt. Jā, mēs arī savu viedokli paudām. Tātad mēs uzskatām, ka šis, mēs arī personīgi uzskatu, ka šis Starptautiskās olimpiskās komitejas lēmums ir nepareizs. Es tomēr arī domāju, ka vēl ir laiks gan sporta sabiedrībai, gan plašākai sabiedrībai darīt visu, lai tomēr šo lēmumu grozītu un mainītu. Ir tāda pieredze bijusi, mēs vēl skatāmies ne tikai uz šo jautājumu, kā tīri tādu morāli ētisku, bet arī tīri juridisku, jo man ir grūti iedomāties, piemēram, kā Parīzes olimpiskajās spēlēs varētu piedalīties Krievijas vai Baltkrievijas sportisti, kuri saņem naudu no Eiropas Savienības sankcionētiem uzņēmumiem vai individiem. Arī šāds aspekts būtu jāskata, un tas jau faktiski gan ir valdības ziņā. Protams, ka lēmums par dalību olimpiskajās spēlēs tiks pieņemts nedaudz vēlāk. Es pilnībā paļaujos uz to, ka mūsu olimpiskā komiteja, tāpat kā citas olimpiskās komitejas no līdzīgi domājošām valstīm izdarīs pareizo izvēli, bet šobrīd es teiktu tā, ir laiks pastrādāt uz to, lai izdarīt visu, lai šo lēmumu mainītu. Otra lieta ir laiks arī formēt kopēji gan valdību par sporta atbildīgo ministru, valdību vadītāju, valstu vadītāju un, protams, arī sporta kopienu viedokli, kādai jābūt tai rīcībai tālāk. Un šo lēmumu, es domāju, gan mēs, gan Baltijas valsts, gan Ukraina, gan vēl citas līdzīgi domājušās valsts arī pieņems. Šobrīd, es domāju, ka aprobežosimies šeit. Tas, ko gan es gribu teikt, viena lieta, ko es esmu pamanījis mūsu sporta sabiedrībā un ko es tiešām gribētu uzteikt, ir tas, ka nu jau ir vairāki sportisti, kas ir skaidri pauduši savu viedokli. Un es domāju, no tā ir jāsāk. Ka sāk arī skaļi un skaidri runāt mūsu pašu sportisti, formulējot savu attieksmi, vai viņi piedalīsies vai nepiedalīsies spēlēs, kurās būs vienalga neitrāla karoga vai bez attiecīgi Baltkrievijas vai Krievijas sportisti. Es domāju, tas ir tas, kur es redzu tiešām tādu ļoti pilsoniski atbildīgu pareizu pozīciju, un es domāju, ka ja mēs tiešām nonāksim
līdz tam, ka nekāda lēmuma netiks mainīta, un mēs būsim visi šo jautājumu izrunājuši ar līdzīgi domājušām valstīm, tad, manuprāt, ka visticamāk tas lēmums būs tomēr tāds, kas būs gan pieņemams sporta kopienai, gan sabiedrībai, gan, protams, arī valdībā. Bet pagaidām mēs esam tur, kur mēs esam. Vēl ir laiks mainīt. Un tad, kad redzēsim, ka nekas nekustās uz priekšu, tad arī, lemsim, visi kopā. Bet šos jautājumus nevar nolemt tā administratīvā kārtā valdības, prezidenta, Saeimas, tad drīzāk jāsaka, šim ir jābūt arī pašu sportistu, pašu sporta kopienu, arī nu, visvērtam atbildīgam lēmām, ņemot vērā arī visus šos morālos aspektus. Es domāju, valsts prezidents atbildēja, man īsti pat nav vairs ko piebilst, tikai to, ka, protams, šis lēmums, kādu ir izteikusi Starptautiskā olimpiskā komiteja, mums nav pieņemams, un šobrīd konsultējamies gan ar Skandināvijas valstīm, gan ar Baltijas valstīm, gan ar Poliju, gan ar pašu Ukrainu. Esmu jau publiski paudusi, ka vēl papildus tam, kas jau šeit visi argumenti tika minēti, ir svarīgāk, ka mums tad ir tāds kopīgs vienota pozīcija, tad iespējams mēs arī varētu panākt vēl šīs Starptautiskās olimpiskās komitejas lēmumu maiņu, kas, manuprāt, būtu daudz taisnīgāks attiecībā arī pret mūsu sportistiem, jo, manuprāt, jau sākotnē pats lēmums piedalīties, atļaut piedalīties šiem atsevišķiem individiem no Baltkrievijas un Krievijas nav bijis pareizs, tāpēc jāmaina ir tas, nevis prioritāri jādomā, kā nepiedalīties mūsu sportistiem. Dienīnes Streņša ziņu aģentūra Leta jautājums gan prezidentam, gan ministru prezidentai. Vakar atkal izskanēja runas par iespējamu apšaubāmo Bāriņu tiesas rīcību. No noslēpums, ka tiesības sargs arī regulāri saņem sūdzības par šo institūciju. Vai jūs ieskatā nav nepieciešams izveidot kaut kāds papildus mehānismus, lai tiešām gūtu pārliecību, ka Bāriņu tiesa strādā bērnu interesēs, nevis atpazīstumu vecāku, piemēram? Es atbildēšu šo jautājumu, ņemot vērā, ka kādu laiku varbūt bija iespēja ar šo ieskatīties dziļāk. Šis process, vismaz pēc publiski paustā, ir skaidrs, ka nav vairs tikai Bāriņu tiesā, viņš ir tiesā, līdz ar to tiesa ir tā institūcija, kurai ir jāņem vērā visi argumenti, gan Bāriņu tiesa atzinumi, gan arī pašu personu liecības un arī sociālo dienestu atzinumu vai psihologu atzinumu, ja tāda ir nepieciešama. Es esmu jau publiski paudusi iepriekš, ka, manuprāt, ir vajadzīga specializācija pašās tiesās, kas nodarbojas ar ģimenes lietām, jo šīs lietas ir ārkārtīgi sarežģītas, un, diemžēl, izpratne par ģimenes lietu konfliktu būtību mums ir juridiskajā plāksnē vēl joprojām zema, un mēs nevaram atrast vienu vainīgo bāriņties. Ir skaidrs, ka bāriņties ar to funkciju, kas viņām ir, var tikai kaut kādā veidā palīdzēt bērnam un nodrošināt šīs bērnu labākās intereses, bet tāpēc šobrīd arī notiek Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas reforma, ko man bija tas gods uzsākt. Es ceru arī, ka tas viss īstenosies un nebeigsies ar to, kas šobrīd tur ir iecerēts, bet vēl lielākā apjomā tātad tiks stiprināta bērnu aizsardzības inspekcija, kas kļūst par bērnu aizsardzības centru, kura uzrauga bāriņtiesas, kura var iedot viņiem kritērijas, metodikas, ko vispār darīt konflikta gadījumos. Mēs arī esam inicējuši, ka ir jābūt vecāku mediācijai pirms tam, jo jāsprot, ka neviena tiesa nevarēs nodrošināt to, ka vecāki satiekās un ļauj bērnam satikt vienu vai otru vecāku, ja vecāki paši kaut kādā veidā nespējas par to vienoties, jo pat, ja ir tiesas spriedumi, bieži vien vecāki tos neievēro. Mums ļoti jāstrādā arī pie tā, lai vecāki tiktu izglītoti caur dažādiem veidiem, vai tās būtu kaut kāds īpas psiholoģiski semināri, vai tie ir mediācijas, kuras ir jāaiziet pirms tiesas vai, nezinu, kaut vai tiesas procesā, jo ir skaidrs, ka bērnam ir viņa vecāki. Un ja viņam ir viņa vecāki, neviena tiesa tos nevarēs aizstāt. Šajā gadījumā labi, ka bērnu inspekcija jau ir uzsākusi, tātad pārbaudi, kas šajā lietā notiek, bet viennozīmīgi, ja ir tiesas process, tad tiesa ir tā, kas to vada un aicina uz sēdi visu šīs iesaistītās puses. Tāpēc, jo ātrāk mums būs kāds rezultāts par vainu specializētām tiesām vai specializētiem tiesnešiem, tas, es domāju, kompleksi. Un stiprinot arī bāriņtiesas, vakar arī pielēmām,
ka mēs papildinām bāriņties ar dažādu veidu uzraudzību un arī ar tādu supervīziju, kas palīdz nu, arī ļoti smagos apstākļos bāriņties cilvēkiem, saņemt atbalstu pašiem. Es domāju, tie visi tādi kompleksi pasākumi var tikai nest rezultātu. Vienas atbildes šai situācijā, diemžēl, nav. Es gribētu tikai papildināt to, ko teica ministra prezidenta un manuprāt, tā ir tiešām tāda ļoti labi pamatot izsvērta atbilde divas lietas. Pirmā, no šādas lietas ir emocionāli ļoti, ļoti smagas. Ir ļoti daudz argumentu. Arī pie mums šeit Rīgas pilī prezidenta kanclerijā vēršās vairāk gan jāsaka mātes, mazāk varbūt tēvi, ar ļoti tādiem, es teiktu, emocionāli smagiem stāstiem. Jā, tiek arī diezgan daudz runāts ne tikai par kāksim, to, ko ir nodarījis nu, jau pamatā bijušais vīrs, tiek runāts par bērnu teiksim, situāciju, bet tiek arī diezgan daudz runāts par to, kā reaģē vai nereaģē attiecīgās mūsu valsts iestādes, kurām ir pienākums šādās situācijās strādāt. Es šo jautājumu arī savulaik pārunāju ar mūsu tiesību sargu. Faktiski tas bija īsti pēc manas stāšanās amatā. Viņš arī izvirzīja faktiski šo ideju. Varbūt netik daudz par tiesu specializāciju, viņš vairāk runāja, ja nemaldos par tādu speciālas ģimenes tiesas izveidu pēc analoģijas ar ekonomisko tiesu. Vai tas būtu tas ceļš Latvijā izveidot vienu ģimenes tiesu, tomēr tad jautājums ir arī par zinām pieejamību, vai tomēr vairāk kaut kādu citādu veidu specializāciju tiesās izveidot. Es domāju, tas būtu ejams ceļš. Un es teiktu, ka šīs lietas varbūt tiešām prasa vēl tādu papildus iedzināšanos kvalifikāciju, bet konkrētos gadījumus gan es atturētos šobrīd komentēt tā vienkāršā iemesla dēļ, kā jau premjera arī teica, šī, piemēram, lieta, kas vakar parādījās, šī jau ir tiesā, tiesvedība turpinās. Es tiešām gribu cerēt, ka tiks atrasts taisnīgs risinājums. Mēs nezinām varbūt visus precīzos tos argumentus, kādai tiesa lēma, tā kā tā lēma, un te atkal. Tas ir tas, ko es esmu teicis daudzos gadījumos. Ir svarīgi, ka arī tiesu vara savus lēmumus skaidro pamato, bet šeit, protams, vēl ir skartas bērnu interesi. Un, protams, ka šeit ir vēl papildus arī tomēr aizsardzības mehānismi, lai arī netraumētu šos bērnus tālāk psiholoģiski. Tā kā šie stāsti nekad nebūs vienkārši, šie stāsti būs vienmēr emocionāli sarežģīti. Un jā, varbūt tiešām strādājot kopā ar tiesu varu, strādājot pie bērnu tiesību inspekcijas reformas, pie varbūt īpašas specializācijas, mēs varbūt panāktu labāku izpratni, bet vai mēs vienmēr izvairīsimies no šādiem stāstiem nākotnē? Baidos, ka nē. Baidos, ka diemžēl ik pa brītiņam tā būs. No tādiem žēl arī mūsu dzīves sastāvdaļa, mūsu viskopīgs pienākums, lai šādu stāstu būtu mazāk, lai šādu emocionāli sarežģītu stāstu būtu mazāk. Un varbūt tomēr nemesties šobrīd arī, kā tas parasti ir, cilvēki, kas vismazāk zina lietas apstākļus, viņiem ir visskarbākie viedokļi uz vienu vai uz otru pusi. Anna Jakšta, TV 24. Mans jautājums ir apmamot personam, kādus labus darbus šogad esat paveikuši personīgi, privāti, kas izdarīts svarīgs? Redziet, mēs pilnīgi rāvāmies abi pie mikrofona, bet ne, lūdzu, premjeras. Jūs zinat, kad izveidojot valdību, es varētu teikt, tas mans nu, tāds personīgais labais darbs. Vai viņi var nosaukt labu par izaicinošu, sarežģītu? Noteikti, ka jā. Par neatliekamiem darbiem es varu jums pastāstīt, un jūs to jau esat dzirdējuši, bet Stambuls konvencija pieņemta, bija solījums no valdības, labs darbs. Vakar pieņēmām arī kreditēšanas iespēju, tātad pāriet no vienas bankas uz otru, ātrāk, lētāk, vienkāršāk. Tā būs cilvēkiem šāda iespēja turpmāk. Arī laba lieta, vēl Saeima skatīs. Valsts prezidents šodien solīja tātad arī šo banku procentu likmu paaugstinājumu, atbalstu izsludināt likumu, arī laba lieta. Mēs esam arī budžetu pieņēmuši, arī izdarītais darbs. Kopumā pārējais personīgi nezinu.
būtu vairāk laiks pastaigām, tad es jums varētu arī no personīgās dzīves pastāstīt, kas man izdotās labs. Man ir jautājums, bet lieta atgādina. Vakar es tikos ar 5. 6. klašu skolēniem, kas piedalījās savu laiku 18. novembra uzrunas rakstīšanā. Pārsimts skolēniem. Man bija tāda jautājuma atbilžu sesija un ieceļās viena meitene un saka, kas ir jūsu mīļākā tautas dziesma, jo jūs varat to nodziedāt. Pamēģiniet atbildēt to sekundes laikā. Līdzīgi ir ar jūsu jautājumu šodien. Tas, ko es gribētu teikt, es to nedēvēšu par labo darbu, bet varbūt lietas, kuras es gribētu izcelt, kas man savukārt šķiet bija pareizi darīt un aktualizēt. Un es to tiešām nesauku par labu darbu. Vienkārši tas ir tas, ko es gribētu uzsvērt. Kopš es stāju samatā, tas ir divas lietas. Es tomēr domāju, ka ir izdevies aktualizēt virkni tādu ļoti sarežģītu jautājumu. Viens, kur man ir arī jāsaka paldies iepriekšējai valdībai, kas ieklausījās un atbalstīja faktiski to, ko es teiktu par tādu simbolisku taisnīguma žestu, un tas bija kompensācija piešķiršana Jēkabpils traģēdijā bojā gājušās sievietes tuviniekiem. Mēs labi zinām, ka valsts tur nenostrādā. Mēs labi zinām, ka ir zināms ping-pongs ar dažādām iestādēm bijis arī atbildības ziņā, bet pat ņemot vērā to, ka šajā lietā tur bija izmeklēšanas galā, kurš tur ko darīja, nedarīja, ka valdība tomēr lēma par tādu simbolisku taisnīgumu žestu. Tas, manuprāt, bija solis pareizā virzienā no valsts puses, jo šeit gan ministra kabinets, cik es zinu, vienprātīgi premjerministra, tajā brīdī vēl bija atkārības ministra, bet kabinets vienprātīgi šo atbalstīja. Otra lieta – aktualizēt tomēr arī kaut kādas lietas, kur ir tiešām bijusi arī virsība. Tie paši elektroenerģijas tarifi, atceramies, kā gāja vasarā, un atceramies, ka valdība tomēr ir iestrādājusi tagad gan likumā mehānismus, gan arī lēma par 4 mēnešu tādu atbalstu situāciju. Man joprojām ir viedoklis par atsevišķām iestādēm, es viņu neesmu mainījis, bet tas, ka mēs tomēr spējam kopā aktualizēt lietas un virzīties uz priekšu, bet, protams, tajā brīdī, kad tas notiek, diezgan strauji redzēt, kā lēmums jau tik pat piemirsts, netika uzskaitīts pie labajiem darbiem. Ja? Ir arī lietas, kas skar to pašu kredītņēmēju jautājumu, bet ko gan es gribētu uz nākamo gadu, kā visiem novēlams labos darbus gan sev, gan ministru kabinetam, gan Saeimai, gan ministriem, mums tomēr ir jābūt ambiciozākiem izvirzot mūsu valsts attīstības, tieši tautsaimniecības attīstības, izglītības attīstības mērķus. Mums ir kaut kā jāsalauž tā birokrātija, viņa joprojām ir milzīga. Tā kā mums ir ļoti daudz ko vēl darīt, un nav šobrīd vēl tāda iemesla izcēlu uz pleci, ņemot vairāk, es esmu knapi nedaudz vairāk par 5 mēnešiem amatā, un valdībai 100 dienas būs laikam tikai janvāra vidū, jau kaut kur plus mīnus. Ja. Decembra beigās. Ja. Tā kā par labiem darbiem parunāsim, tā kā mums visi tie termiņos uz beigām. Tad mēs jums izstāstīsim garus sarakstus, un jūs aizmuksiet, ka mēs vēl tikai būsim šī gada vidū. Labi, paldies. Es varu vēl vieniem. Tad premjerai būs jautājums, vai tiesiskās palīdzības līguma ar Krieviju denoncēšanu varētu ietekmēt Latvijas pilsoņu intereses ģimenes un civilietās? Vai jūsuprāt vēl būtu kādi līgumi ar Krieviju, kas būtu jāpārskata? Jā, šobrīd tātad Saeimā tiek skatīts jautājums par šī līguma potenciālu denoncēšanu. Man jāatzīst, ka es nevaru garantēt, ka tas tādā praktiskā dzīvē neienesīs kādas pārmaiņas vai izmaiņas cilvēkiem, kuriem ir kāda mantojuma lietu kārtošana vai ģimenes lietas vai kādi dokumenti jāsaņem no Krievijas. Jo, protams, ja šāds līgums tiks atcelts, tad potenciāli mums paliek spēkā Vīnas konvencija, kas regulē šāds jautājums, bet tādā praktiskā dzīvē varētu būt tā, kā līguma nēsamība varētu kādas izmaiņas ieviest. Tāpēc es ļoti ceru, ka Saeima, vērtējot šo jautājumu, ņems arī vērā visus šos praktiskās dzīves aspektus, ka tas nebūs tikai un vienīgi politisks lēmums, bet tiks ņemt vērā arī šie jautājumi, kas cilvēkiem varbūt ir tādā ikdienas sadzīvē, kura vēsturiski tur kaut kādu iemeslu pēc ir izveidojušies.
Un ir arī iespējamība varbūt līgumu nedenonsēt pilnībā, bet kādus tikai tādu punktus, kas bija, pieņemsim, jautājumā par okupācijas pieminekļiem, ko mēs izdarījām jau iepriekšējā periodā. Tā kā es domāju, risinājumi ir iespējami, un katrā ziņā es domāju, ka Saeima virzās uz priekšu un arī vērtē visus šos apstākļus. Ja jau jūs man uzdodat šos jautājumus, nozīmē, ka ir arī kāda sabiedrības daļa, kurai tas ir aktuāli. Līdz ar to es domāju, tas ir jāskatās, jo es nevaru garantēt, ka nebūs nekādas izmaiņas, tāpēc arī nu, noteikti šajā procesā jāparedz, kā tad šādos gadījumos rīkoties, kas būs tās institūcijas, kas var palīdzēt. Tas noteikti Saeimai ir tas darāmais darbs, ja viņi iet šobrīd šo ceļu. Es domāju, ka šis jau ir atbildēts. Un jūs jau vairāk gribētu dzirdēt premjeras viedokli. Jā, labi, paldies. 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 Tos tikšanos pēcpusdienā, jā.